Visi bērni vienmēr zīmē. Tas viņiem ir ielikts no dabas, jo zīmēšana ir pasaules iepazīšanas veids. Daudz vecāku uzdod savu jautājumu, vai man ir jāatbalsta šie centieni. Pedagogi norāda, ka jā, jo tādā veidā bērns izzina sevi, nobriest kā personība un pilnveidojas. Mākslas skolā bērns strādā ar dažādiem materiāliem un apgūst jaunas tehnikas. Tas viņiem palīdz uz pasauli skatīties plašāk. Ir jāatcerās viena lieta, ka šodien mūsdienās ir ļoti viegli mācīties un apgūt dažādas lietas, bet ejot šo te mākslas ceļu, cilvēks attīstās iekšēji. Un ja uzaudzis laiku, kad viņš veidojās par personību, pavada vidē, kurā viņš nedomā par karjeru, kurā viņš nedomā gluži par nākotni, bet tiešām iegulda un pats kļūst par cilvēku, kurš ir gatavs nākotnē, tad pēc tam mācīties klāt, man liekas, ka nav nekādas problēmas. Katram bērnam ir kaut kāds jau savs rokraksts, varētu teikt, gandrīz no dzimšanas. Un citi zīmē, piemēram, spēcīgāk, citam ir ļoti maigas līnijas. Protams, laika gaitā viss kaut kas viņiem jāpiemācās klāt, bet svarīgi ir saglabāt tieši to bērna rokrakstu. Katrā Latvijas novadā ir mākslas skolas ar savu izglītības programmu. Skola mērķis ir sekmēt bērnu veidošanos par garīgu, fizisku un emocionāli attīstītu personību, kur apgūs vizuāli plastiskās mākslas pamatus. Prot radoši pielietot iegūto pieredzi un atbilstoši savām interesēm spēj turpināt izglītību nākamajā pakāpē. Man agrāk nebija tā, kad es redzu kādu pieņemsim formu vai kaut kādu veidojumu, bet tagad es tā kā pastos pieņemsim uz vienu angli, kuram ir dīvaina forma un es varu jau galvā izdomāt, kas tas varētu būt. Un cits sloks ir daudz vairāk paplašinājies. Esmu iemācījusies ēnot un 3D formas un tā kā dzīvnieks, tā kā īstā dzīvē zīmēts. Jā, tā kā ļoti palīdzēju šeit kaut skolā. Te mēs taisam ļoti interesantus un skaistus darbus. Vēl man patīk, ka mēs viņus varam ņemt mājās. Vai tava ģimene arī priecājās par taviem darbiem? Jā. Tu jau esi taču nolēmusi mācīties līdz galam, vai ne? Jā, jo man liekas, kā māksla man palīdzēs, kad es iešu tur, uz kuru mācīties, un tas man palīdzēs. Mākslas procesā tu atradīsi arī pats savā aizraušanos. Pat telefons, dators vai planšeta un sociālie tīkli nespēs tev pārliecināt par pretējo. Viņi iziet cauri, piemēram, dažādiem darbiem materiālā. Gan ar papīru, gan ar audumu, gan ar tekstilu dažādiem tehnikām, ādu, arī grafiku, ļoti daudz dažādām tehnikām. Un īstenībā tas bērns saprot, kas ir viņa. Jo, piemēram, tam, kam patīk keramika, viņam varbūt galīgi nepatīk tekstils, bet tas ir normāli, jo katrs jau izvēlas to savu jomu. Galvenais ir tas, ka šī viņa kreatīvā, radošā domāšana būs vajadzīga jebkurā profesijā. Gan ārstam, gan frizierim, gan, nezinu, jebkurā, ko tik mēs varam savā laikā izdomāt, pa ko mēs gribam kļūt. Tas ir, man liekas, visfantastiskākā lieta, kas var būt, jo tāpēc, ka šeit bērni atnākot, viņi atrod pirmām kārtām sev domu biedrus, viņi atrod superīgu vidi, kurā viņi mācās, bet tajā pašā laikā tas, ko viņi mācās, ko mēs viņiem it kā dodam zināšanas, viņas izmanto, lai radītu savas lietas. Mēs tagad taisam atstarotājus, es tūlīt viņu pabeigšu, mēs sāksim taisīt blociņus. Un man ļoti patīk āda un es domāju, varbūt arī diplomdarbu taisīšu ādā, bet es neesmu vēl pilnīgi pārliecināta. Mans interesantākais darbs līdz šim ir bijis no māla uztaisīts aplis ar visādiem aplīšiem un rakstiem. Šeit nav nevarētu būt garlaicīgi. Ja tev ir draugi, tad tur viņiem runā, un tad tu, jā. Un parasti, kad tu runā, tu nezīmē. Un tad ir interesanti. Telefons mums ir tikai palīdzīgs līdzeklis, un, piemēram, kādreiz ir tā, ka bērni tur meklē lielākiem bērniem, tas varbūt pat ir vēlams kādiem uzdevumiem. Mazākiem vienmēr saka, ka to jau kāds ir izdomājis, un ļoti svarīgi tev domāt pašam ar savu galvu, jo tur jau ir viss tas labums un tā tava fantāzija, un ar to tu atšķiries no pārējiem bērniem, no jebkura cita. Man liekas, ka vērtīgākais tā kā sekot savām domām, jā. Ka visu laiku domāt, ko tu gribi zīmēt un jā, ticēt savām spējām.
Profesijas izvēle nevienam nav viegls lēmums. Šoreiz kopā ar Kristiānu izzināsim, kā kļūt par frizieri, ko šī profesija sevi ietver un ko darīt jau šodien, lai nākotnē kļūtu par pieprasītu un atpazīstamu meisteru. Man sauc Kristiāna, mācos ādas vidusskolā. Es par šo profesiju interesējos jau kādus divus gadus, jo man liekas, ka ir interesanti iepazīt, veidot frizūras. No šīs dienas es gaidu vienkārši, kad es vairāk sapratīšu, kas ir jādara, kas sapratīšu to ikdienu. Un varbūt man tas ieinteresēs un varbūt turpināšu arī interesēties par to vairāk. Mani sauc Renāta. Šajā skolā es jau mācos trešo gadu. Es nevaru izdomāt pēc 9. klases, ko es vēlos, jo bija daudz iespējas. Tad man vecāki man ieteica, nu, ej pārcēties par frizieru, jo tā profesija būs laika pieprasīta. Un tad, nu, es nonācu līdz šai skolai, pateicoties draugiem, jo viņi man ieteica šo skolu. Kādas priekšmetus jūs apgūstat? Cik jums varam stundas dienā un kādas stundas? Tad mēs apgūstam vidusskolu un profesionālos priekšmetus. Vidusskola ir standarti, tur latviešu valoda, matemātika, ekonomika, viss tāda. Ir profesionālai priekšmeti, ļoti daudz un interesanti. Ir epidemioloģija, frizētdarba tehnoloģija, kur mēs apgūstam vairāk teorētisko daļu. Mēs izskaidrojam visu un tā. Tad mums arī ir praktiskās mācības, kas notiek salonā, frizētājas skolas, kur mums nāk ikdienā klienti, kuriem tu strādā. Tu veido matus, grieziņi, katrā ziņā, ko klients vēlās. Kāda ir tev bijuši lielākie izaicinājumi, ar ko tev bijis jāsaskarās? Noteikti, kad pie manī atnāk man pazīsta meitene uz praksi, un viņa grib izņemt no krāsu ārā no matiem, no melniem, par trīs toņiem gaišākiem. Tas bija mans lielākais izaicinājums, jo man bija bail, kad es viņai nesabojāju matus vai es kaut ko neizdaru pareizi, lai nav pleķaini. Bet beigās izdevās viss labi un bija viss kārtībā. Kāda ir bijusi frizūra visgrūtākā, ko kad es taisījusi un cik ilgi tā bija jātaisa? Ondulācija visgrūtākā bija. Tā ir Hollywooda frizūra, tā kā tādi viļņi. Izteikti jābūt tieši visi ideāli, lai nevienas pūciņas nebūtu. Tas visgrūtākais, jo mēs kaut kādu pusgadu mācījāmies, gadu, mēs jau visu laiku ar viņiem strādājam. Tā kā tas bija vienīgais, laikam, kas tā ondulācija visgrūtākā frizūra. Galvenais, lai cilvēkam patiktu strādāt ar matiem. Mums ir daudz prezentācijas jāveido, visu laiku kaut kas praktiski. Un, ja tu neko no mājās negribēsi darīt, tev nekas arī neiznāks. Nav grūti apvienot, tā kā gan skola, tā kā skolas mācības, gan frizieriem, nu tādu. Jā, grūti apvienot, jā, jo man vēl pēc skolas ir nodarbības. Un vēl visus mājasdarbus uztaisīt, uz nākamo dienu savēdot visādas frizūras, kas ir vajadzīgas mājasdarbam. Tas ir grūti, bet tas ir ļoti interesanti. Tu uzreiz kaut ko uzzini jaunu. Nedari visu laiku vienu to pašu. Kā jūs apgūstat tehnikas tieši uz cilvēkiem mēģināt? Vai jums atsevišķi māca, vai jūs uz papīru to lasat? Kā jums to palīdzēja? Mums ir priekšmets frizierdarba tehnoloģija. Mums māca tā kā tehnoloģisko daļu, kur mums rāda, pieņemsim, mums ir par tēmām. Ir, pieņemsim, griezuma tēmas vai krāsājuma tēmas. Un, pieņemsim, griezuma tēmās māca tur filēšanas tehnikas, griešanas tehnikas, nu, viss kaut kādas tehnikas. Un tad mums praksē ir tā kā paralēli tādā pašā tēmā kā tehnoloģiskā daļa. Un praksē mēs vienkārši realizējam to, ko mums māca tajā tehnoloģiskajā daļā. Kausā. Mums tāds domāju, cik jautājums jāpēc. Ļoti daudz šeit meitenes atnāk, un ne tikai meitenes puiši atnāk šo profesiju ar domu. Es pat labi izskatīšos, viss būs skaisti, bet tad viņi saskars ar šo realitāti. Un šī realitāte ir šis cilvēks, kurš ir jākalpo, kuram ir savas kaprīzes, niķi, prasības, un tas ir grūti. Kā jūs mani iedrošinātu izvēlēties šo profesiju? Es tev teiktu tā, galvenais, lai izvēlētos jebkuru profesiju, lai arī kādu izvēlētos, nekad neklausi to, ko tev saka vecāki, jo skaidrs, ka vecāki vienmēr gribēs tev to labāko, bet ja tev tas pašai nepatīk, tad labāk to neizvēlēties. Otra lieta noteikti tev ir jāsaprot, vai tev patīk strādāt ar klientiem, jo šī profesija to ļoti pieprasa. Trešais, protams, tev vajadzētu vismaz nedaudz interesēties par skaistumu.
Ja tas tev arī patīk, tad aiziet, šī profesija ir tava. Jo visu var iemācīties, un šī skola arī ir tādēļ domāta, lai to iemācītos. Kā iepriekš dzirdēji, ja vēlies apgūt friziera profesiju, tev ir jābūt pārliecībai, ka tiešām to vēlies, un iekšēji jābūt vēlmei darīt, mācīties un izprast, lai sasniegtu savu izvirzīto mērķi. Ir jābūt ļoti, ļoti lielai pacietībai, jo tas sākumā šķiet, kad ir grūti, taču ar laiku pierod un jau ir tās iemaņas jau ir, kā saka, rokās. Tad ir jābūt arī pacietībai, jo ļoti bieži mums viens frizūras elements ir jāpārtās vairāk reizes. Mēs piedalāmies konkursos, šovos un atstrādājam tātad iepriekš jau šo frizūriņas elementu. Un ar pirmo reizi, protams, var nesanākt. Un līdz ar to mēs strādājam, kamēr mums tas izdodas. Protams, draudzīgam jābūt, ja mēs strādājam komandā, mēs viens otru papildinam. Ja kādam kaut kas nesanāk, otrs jau skrien palīgā. Patīk man sadarboties ar saviem audzēkņiem un mums ir tāda laba darba atmosfēra. Lai sajustu profesijas patieso garšu, Kristiāna nebaidījās pieņemt izaicinājumu, lai apgūtu vienu no profesijas elementiem, proti, kā ielokot matus. Pirmais, mēs varam darīt arī tā, ka matus varam sadalīt vairākās daļās un pa kārtām kā lokot matus. Bet ja vēlas tādas vieglas lokas, tad var paņemt vienkārši visus matus vienā garumā un pa daļām sadalīt un lokot. Bet es tev iemācīšu pa daļām kā pa kārtām sadalu. Es paņemu šķipsnu. Nolieku šādi, ielieku matu tā kā taisnotājā un virpinu uz riņķi, bet arī turu to matu galu, lai viņš nenosļūk no tā taisnotāja un lai veidojas tā loka. Nebaidies. Manā pirmajā reizē bija balsts, bet pēc tam jau tu iepraktizēsies. Un turi to šķipsnu, vēl griez uz riņķi un turi šo šķipsnu un vēl uz priekšu uz sevi. Man ļoti, ļoti patika. Es redzēju, kā tas notiek dzīvē. Es redzēju praksi. Es varēju pastīties, kā viņi jūtās bērni, vai viņiem patīk. Un varēju apstīt arī skolu. Tā kā viss to labāko. Ikdienu katram no mums paiet pildot dažādas pienākumus. Katra diena dod daudz ko jaunu. Iemāca, sagatavo, brīdina. Šoreiz runāsim par šantāžu. Vai tev ir nācies ar to saskarties? Ko darīt šādās situācijās, kur meklēt palīdzību un kā vispār saprast, ka tiec šantažēts? Pēc definīcijas šantāža nozīmē izspiešana vai arī tiek izteikti draudi, ka par tevi tiks izpausta informācija, kur nevēlies, lai uzzina pat tavi tuvākie draugi. Nevienam nav tiesību mūs nosodīt par kaut kādu arī muļķīgu varbūt rīcību. Tas, ka kāds izmanto mūsu neziņu vai mūsu tādu naivumu, dažreiz vienkārši labo sirdi, lai pēc tam mūs kaut kā vajātu un šantažētu, nu, viņam nav tiesības to darīt. Tā nav mūsu vaina, ja? Un mums ir visas tiesības lūgt palīdzību un galu galā arī iesaistīt, ja nepieciešams, to pašu policiju. Speciālisti atzīst, ka katrā bērna vecuma posmā šantāžas metodes ir atšķirīgas. Sākumskolas periodā dominē atstumtības faktors. Tas ir, teiksim, vairāk ar domu, izdari šo, vai es ar tevi nedraudzēšos. Izdari šo, vai mēs tad neņemsim barā. Izdari šo, vai tas būs tad pieņemt elementāru, bet tāpat laikā sarežģītu lēmumu, vai šādu draugus tev vajag? Vai ir vajadzīga draudzība, kur, lai tu būtu šajā kompānijā, tev ir kaut kādu nosacījumu jāizpilda? Nu, un ja atbild ir jā, tad dari to, bet tad nevaino nevienu citu, ka tev šantažē. Tad vaino sevi. Jaunieši atzīst, ka šādas situācijas skolu vidē ir bieži sastopamas. Es to esmu novērojusi, es arī pati esmu tādā situācijā bijusi. Nu, protams, tas nav vispārībā patīkami. Ļoti negribētu, lai tas kaut vai atkārtojas, vai tas notiktu vēlreiz ar maniem draugiem, bet nu, tā ir ļoti nepatīkama situācija. Pamatskolas laikā izplatītas ir šantāžas metodes, kas atsaucas uz rīcību, kur ir fiksēta draugu vidū. Tā vietā, lai situācija risinātu, tā automātiski nostājas pret tevi. Sāk pārņemt bailes un šķietam iestājas bezpalīdzības sajūta. Tas man atsauc atmiņā manas skolas gadus. Es varētu teikt, ka mani šantažēja ar to, ka es tur pats biju vainīgs pa lielam, jo es biju izsitis vainu logu skolā kaut kur vai sasits lustru. Skolotāji par to nezināja. Un skaidrs pārējie zināja, kas tas ir, un tas šantāžs bija apmēram vai nu tu man reku palīdz ar mājasdarbu vai kaut ko, vai reku, mēs pateiksim skolotājai. Un, diemžēl, es piekritu tā visām šantāžām, jo bija bail un kauns, ko tā skolotāja padomās. Kaut ko tagad atskaties, liekas, viņš pasaka pa to lampu un miers. Ko tu iegūsti, ka tev šantažē un tu palīdzi viņam? Neko.
vispār, bet tajā brīdī kauns un bailes ņem virsroku un tu īsti neatzīsties. Līdz ar to šādos līdzīgos gadījumos, ja ir kaut kas, ko par jums var izmantot pēdiņās, tur cits klasesbiedri, nu kaut kā tālāk, es ieteiktu vienkārši tāties tajā problēmai pretī un risināt viņu. Bet tajā gadījumā jūs šantažēs mūžīgi un tas nekad nebeigsies. Pusauģu gados šantāžas iemesli un metodes kļūst vēl nopietnākas. Jaunieši tiek šantažēti par marihuānas smēķēšanu un izplatību. Aizvien vairāk ir gadījumi, ka jaunieši tiek šantažēti arī sociālajos tīklos. Ja tā šantāža ir saistīta vispār ar kaut kādām tādām privāto informāciju, nav arī nekāds noslēpums, ka dažreiz jaunieši nepadomāja, aizsūta kaut kādas savas atkailinātās bildes, ja, kaut kādiem nepazīstiem cilvēkiem, vai vēl kaut kas noticies tāds, kas ir radījis to situāciju, ka kāds šantažē, noteikti nav jākaunās lūgt palīdzību, jo mēs visi varam kļūdīties, mēs varam tiešām nepadomājot aizsūtīt un domāt, ka ai, no šī gan jau ir tā īstā mīlestība, tas jau nav tas, ko man stāstīja, ka nedrīkst sūtīt. Šantāžas metodes, veidi, situācijas var būt dažādas. Tomēr atceries, ja esi nonācis līdzīgā situācijā neklusē, meklē palīdzību, rīkojies un nebaidies. Man bija šantāža no manas klases audzinātājas puses vidusskolā. Man bija veselības problēmas un man skolotāja lika dabūt zīmi, kas nevar kārtot eksāmenu. Ja nē, tad viņa izdarīs visu, lai man nepielaistu pie eksāmeniem. Pirmais mammai to izstāstīja un tad arī gāju pie skolas sociālā pedagoga, ja nu, saskatīju, ka tā nav normāla pedagoga ētika, un ka viņš tā var vienkārši pateikt savam skolēnam. Beidzās labi. Arī multimākslinieks Kašers atzīst, ka ikdienā ik viens no mums var nonākt sarežģītā situācijā. Bet galvenais ir neklusēt un nebaidīties būt atklātam. Tas galvenais ir atrast kādu uzticamo personu, kuram to izstāstīt un neglabāt to iekšēji. Tik tiešām, jā. Un atrast īstenībā, man liekas, pirmā lieta, ko vajadzētu jaunietim darīt, ir vienkārši runāt ar saviem vecākiem. Ja vecāki nevar uzklausīt, tad meklēt palīdzību pie omītēm, opīšiem, nu, principā ģimenes lokā sākumā to izrunāt. Un tiešām nekaunēties no tā, jo bieži vien, ja tas ieilgs, tad tā var būt diezgan liela problēma jau pēc tam. Galvenais tiec pāri savām bailēm – neklusē un neslēp patiesību. Ja liekas, ka esi supervaronis, atkal ielai tu ūdeni vannā, uzkāp un pārbaudi. Ja stāvi uz ūdens, esi supervaronis. Ja nestāvi, tu esi cilvēks un nav nekāda problēma meklēt palīdzību no citiem cilvēkiem. Gari, īsi, mati, sprogaini, pakļāvīgi, spuraini. Ir tik daudz veidu, kā mainīt savu ārēju izskatu ar matu sakārtojumu palīdzību. Tieši tādēļ mūsu eksperta komanda no Rīgas stilu un modas tehnikuma ir gatavi dalīties ar savām zināšanām, lai tieši tev sniegtu vērtīgus padomus, kā mājas apstākļos var izveidot foršu frizūru sev vai savam draugam. Pirmais, ko vēlamies noskaidrot, kā ir ar matu pinumiem vai modē ar bižu pīšanu. Protams, vienmēr ir bizes modē un tu vari veidot visādas bizes, piemēram, franču bizes, vai arī skujiņa ir arī tāda ļoti skaista. Jā, var arī mazās bizītes sataisīt pa visu galvu, kas ir, jā, afro, kas saucās un ļoti daudz ko. Sportistiem ir ļoti ērti ir uztaisot kādu franču bizi vai parasto bizi, kas nejūk. 2-3 dienas tu vari staigāt mierīgi ar tam bizītēm. Var sapūst matu laku, ielikt matu želeju, lai turētos. Katra staigā individuāli, kā viņam patīk. Martai ir ļoti biezi matas, ir ļoti forši. Martai ir ļoti labi izskatīsies franču bizes, ir sevišķi uz āru izvērstās, jo viņas ļoti, jā, jo viņas var izvilkt un tā kā ļoti skaisti izskatīsies. Jā. Var arī copītes taisīt, kā arī var franču bizi un asti liela un vēl pielikt tie mati var kādu būt. Ļoti tā ikdienīgi izskatās, kā arī var uz balītēm iet ar viņām, tā visādas pasākumas. Jā. Divas franču bizes sauktas arī par bokseru bizēm ir šīs sezonas aktuālākā tendence. Tu tās noteikti esi redzējis slavenajām kardjašinām, modis skatējis vai kur citur. Sāc izveidoja taisnu celiņu pa vidu no pieres līdz pat kaklam. Sāc no pieres, paņemot nelielu šķipsniņu un sadalot to trīs daļās. Pin stingru bizi krustojot šķipsnes cauri apakšu. Tiklīdz esi uzpins pāris kārtas, laiks sākt pievienot matus no malām. Katru reizi, kad ņem vienu bizes daļu vai no labās vai kreisās puses, ņem klāt brīvi krītošos matus no apakšas. Turpini, līdz esi ticis līdz kakla sākumam un visi mati ir iepīti bizē.
Pēc tam, līdz pašiem matu galiem, turpina pīt parasto bizi. Beigās to nostiprina ar matu gumiju. Tomēr, kā jau iepriekš dzirdējām, bizes nav domātas tikai meitenēm, jo lieliski tās piestāv arī puišiem. Ja vīrietis ir sportisks, tad tie gari mati dažreiz arī traucē, ka visu laiku tajā astē jāliek, ja gari mati. Tā uzreiz sapiņa tās mazās bizītes, un tad nekas arī. Un tad nekas nejūk, un arī vienkārši tev turēsies ilgi, un tad vēlāk var izjaukt. Un ja tā paskatās arī internetā, var īstenībā atrast, ka ir čaļi, kas nesā viss šitās bizītes, un tā veido matus. Kāds garas stāvoklis, tā arī var taisīt. Lai bizi būtu uzpīta vieglāk un tā izskatītos akurātāk, matiem nevajadzētu būt nesen mazgātiem. Vislabāk, ja frizūra veidos divas dienas pēc matu mazgāšanas. Esot nedaudz netīri, tie vieglāk pakļausies pīšanai, kā arī pinums izskatīsies glītāks un to būs vieglāk nostiprināt. Nu, ja ļoti stingri sapiņ, tad varētu būt, kad kādas divas, trīs dienas tiešām varētu arī stāvēt. Jā. Jā, un tad tu, kad tu pastaigā tās divas dienas, tu viņas izspini, un tad tādas smukas, tādas lokas. Jā, viņa. Un tu vari vēl ar viņām staigāt kaut kādas divas vai vienu dienu mierī. Līdzīgi kā bizes ikdienā un svētku reizēs, viena no aktuālākajām modes tendencēm neapšaubām ir lokas. Ikdienā lokas var ļoti viegli ieveidot ar matu taisnotāju, jo tas ir tā kā ātri. Lai ikdienā lokas neizstītos tā kā ļoti tādas, nu, tā kā krāšņas, var matus lokot līdz apakšai, un es pēc tam nodemonstrēšu. Un kad galus to atstāja taisnus, un tad viņi tādi krītoši, tādi mierīgi. Tagad mēs piegofrējam matus, lai būtu apjoms. Un kad gofrējam matus, ir jātur vai nu 90 grādu leņķī, vai nu arī, nu tā kā, augstāk. Nedrīkst šādi, nu, piemēram, ļoti zemi turēt, kad tu gofrē, jo turot augstāk, tu jau tā kā uztais jau to pacēlumu matiem. Lai izveidot sev tīkamāku loku apjomu, talkā nāks dažādi matu ieveidošanas rīki. Šīs ir lokus šķērs, parastās, viņām ir ļoti dažādi diametri. Ja tu gribi lielāks, kuplāks lokus, tad ir biezāks diametrs. Ja gribi mazāks, ir mazāks diametrs. Tad ir ļoti, ļoti maziņš diametrs, kur var dabūt tādas, nu, rītīgas grūļainas matus, tā kā no ilgviļņiem pilnīgi. Tad ir matu taisnotājs, un ar taisnotāju arī var taisīt lokas, gan taisnot matus. Taisnotājiem ir dažādas virsmas, vislabākās ir titāna virsmas, bet, nu, protams, mājas lietošanā dar arī, nu, pāris taisnotājs to. Lai padarītu matus kuplākus, mazgā tos ar attiecīgo šampūnu, kā arī pirms matu lakošanas ieklāj tajos apjomu piešķirošo līdzekli un vienmēr lieto līdzekli, lai matus pasargātu no karstuma ietekmes. Tad ir matu lakas, kurās jau ir iestrādāts tas aizsarga līdzeklis. Pirms tu loko, tu uzpūt nedaudz šķipses, un tad tu veido tos matus, un viņš tā kā nofiksē uzreiz un arī aizsargā matus pret to karstumu. Ja negrib tā kā ļoti krāšņus, ņem arī biezākas šķipses, tā kā, nu, neņem tāds plāns, lai nav princeša lokas. Un tad matus pie sejas veido prom no sejas, tā kā lai viņi atnost. Pēc tam arī beigās viņus ar lielo ķēmu, ar platiem sariem pārķemē, var tā galvu ritīgi izpurināt, lai viņi tādi smuki iekrīt. Var arī matus paņemt, pieņemsim, ļipā, uz priekšu sataisīt ļipu, visu augsto, un pašu ļipu visu ielikot, un tad, kad tu izlaidīs un izpurinās, tās lokas tā kā pakāpeniski ieies un pašam sevi ļoti viegli tā izdarīt. Savukārt puišiem viena no mūsdienu stila iezīmēm ir pacelt un ieveidot matu augšējo daļu. Tas nav sarežģīti, tev tikai mājās vajadzēs trīs lietas – matu laku, ķemi un želeju. Vīriešiem tagad modē augšējās apjoms, nedaudz piepūšam ar laku, lai tas viss nofiksējas. Lai arī kāda nebūtu tava ikdiena, stils un moda vienmēr būs tavas personības iezīme. Tādēļ smelies iedvesmu, esi radošs un atvērts. Tad arī tavā ikdienā ienāks daudz foršas un pozitīvas pārmaiņas.